Esiet sveicināti! Jau atkal aizritējusi nedēļa, kas bijusi spraiga notikumu pilna. Nervus kutinošas sacensības olimpiādē un Ukrainas nemieri bija aizvadītās nedēļas aktuālākie temati. Taču kas jauns noticis Vidzemes reģionā, to uzzināsiet šodienas raidījumā. Nedēļas atskatu sāksim ar tēmu, kas jau kādu laiku nodarbina Vidzemes slimnīcas īpašnieku prātus. Aizpagājušajā nedēļā Valmierā tika sasaukta ārkārtas sēde, kurā tika lemts par Vidzemes slimnīcai piedarošās struktūrvienības Valkā turpmāko likteni. Jāpiemin, ka uz šo sēdi netika uzaicināti pārstāvji no Valkas, tādēļ līdzīgs sasaukums notika arī Valkā. Meklējot risinājumu, kā nodrošināt medicīnisko pakalpojumu pieejamību Valkas novada iedzīvotājiem, Valkas novada domas deputāti nolēmuši sākt pašvaldībai piedrošo Sijā Vidzemes slimnīca kapitāla daļu pārdošanas procesu. Lēmums tika pieņemts pagājušā nedēļā Valkas novada domas ārkārtas sēdē, un to rīkot Valkas novada domi pamudinājis Valmieras pilsētas pašvaldības ārkārtas domas sēdē pieņemtais lēmums par slimnīcas reorganizāciju. Tā paredz dalīt slimnīcu divās daļās un izveidot divas atsevišķi funkcionējošas Sijā. Valkas novada domas ārkārtas sēdē, kā Sijā Vidzemes slimnīca lielākais akcionārs piedalījās arī Valmieras pilsētas pašvaldības pārstāvi. Un kā norāda Valkas novada domas priekšādātājs, šīs jautājums abu pušu starpā izraisīja karstas diskusijas. Tādus īsti nopietnus argumentus, kāpēc ir slikti, ka notiek akcionāru maiņa, tā es arī nesadzirdēju. Tur bija dažādi pieņēmumi, un kā nu tagad būs, un ka vispār Valmiera nevēlas sadarboties ar privātiem partneriem. Taču tāda argumenta, kas parādītu tiešām, ka tur ir kaut kādi riski, neizskanēja. Savukārt mūsu redzējums uz to, kā uzlabot medicinisko pakalpojumu pieejamību gan Valkā, gan visā Vidzemes slimnīcā, ir tas, ka iesaistot privātu akcionāru, kuram ir gan pieredze, gan līdzekļi, gan speciālisti, iegūst gan Valkas novada iedzīvotāji, gan visi Vidzemes slimnīcas pacienti, jo tas servisa pieejamība palielinās. Kā pauž Valkas novada domas deputāte Unda Ozoliņa, ar katru gadu Valkā pieejamo medicīnisko pakalpojumu klāsts mazinās un novada iedzīvotāji pie viena vai otra speciālista ir spiesti doties uz Valmieru vai apmeklēt slimnīcu Valgā. Un kā vēl vienu no argumentiem savam lēmumam, Valkas novada doma min arī faktu, ka neviens no Valkas novada domas nav uzņemts Vidzemes slimnīcas valdē. Kad deputāti uzdeva jautājumu kapitāla daļu turētājiem, pozitīva atbilde netika saņemta, ka nākotnē kāds no Valkas varētu būt. Es teiktu tā, ka mēs pat esam tāds kā slīcēji, kas meklē pēdējo salmiņu, lai iedzīvotājiem šo pakalpojumu nodrošinātu. Un šī ir viena no iespējām, kur mēs saredzam, ka ir cerības uz pakalpojumu uzlabojumu. Uz to, ka tiešām kaut vai vismaz pie ausārsta mūsu iedzīvotāji var tikt Valkā un šis ārsts ir pieejams. Neatkarīgi no tā, ka Valmieras pilsētas pašvaldība ir Sijā Vidzemes slimnīca lielākais dalībnieks, pašvaldībā norāda, neviens lēmums par slimnīcas darbību nav pieņemts izmantojot savu vairākuma pārsvaru. Tāpat visi jautājumi tiek apspriesti un lēmumi pieņemti dalībnieks sapulcēs, kurās piedalās arī Valkas novada domas pārstāvi. Savukārt Vidzemes slimnīcas valde ir tā, kas lēmums pēc tam realizē dzīvē. Turklāt, kā uzsver Valmieras pilsētas pašvaldībā, Valkas novada domi lēmumu par kapitāla daļu pārdošanu bija pieņēmusi jau pērnā gada oktobrī, un par to liecina arī Valkas novada domas mājaslapā publicētais sēdes protokols. Tā kā Valmieras pilsētas pašvaldība par to uzzinājusi vien nesen, bija nepieciešama ārkārtēja rīcība, tāpēc arī tika pieņemts lēmums par Vidzemes slimnīcas reorganizāciju, sadalot to divos atsevišķos Sijā. Tas nozīmē, ka Valkas novada domē ir iespēja kļūt par struktūru vienības Vidzemes slimnīcas Valkā 100% kapitāla daļu īpašnieci. No mūsu viedokļa raugoties, tās lielākās bažas ir par privāta investora vai privāta kapitāla ienākšanu Sijā Vidzemes slimnīca, kas no mūsu redzes viedokļa skatoties nav tikai slimnīca Valkā, bet tā ir visa lielā Vidzemes reģionālā slimnīca arī Valmierā, kas sniedz gan stacionāros, gan ambulatoros pakalpojumus, gan arī ir visa reģiona neatliekamās medicīniskās palīdzības slimnīca.
Un, ja šajā gadījumā Valkas interesi iespējams ir par medicīnas pakalpojumu attīstību tikai Valkā un konkrēti Valkas bijušajā slimnīcā, jeb šobrīd Vidzemes slimnīcas struktūra vienībā, tad mēs no savu skatu punkta vairāk raugāmies uz to, kāds šis process ir, ja gadījumā privāts kapitāls ienāk Vidzemes slimnīcā kopumā, kā tiks organizēts Vidzemes slimnīcas darbs Valkā, kā tiks nodrošināti medicīniskie pakalpojumi, kā tiks nodrošināts investoru piesaistes process, uz kādiem nosacījumiem un tamlīdzīgi. Tā kā šie jautājumi palika vēl vairāk nekā atbilži arī pēc šīs Valkas nodomes sēdes. Kā atzīnis Valkas novada domas priekšādātājs Vents Armands Krauklis, potenciālie investori ir akciju sabiedrība Veselības centra apvienība, kura strādā 7 veselības centros Rīgā, Liepājā un Daugavpilī, un kura pastiprināti ir akcionārs arī aiz Krauklis slimnīcā. Un arī šīs fakts Valmieras pilsētas pašvaldībai raisa bāžas. Cik mums ir zināms, tad no mēdījiem un arī sazinoties ar aiz Krauklis slimnīcu, tad aizkrauklē ar šiem investoriem nebūtu neiet viegli. Un gan mēdī, gan drukātie, gan internet mēdī ir pilni ar dažādāku informāciju par to, cik ļoti viņi savā starpā strīdās un mēģina dalīt amatus un nebūtu nestrādā pie medicīnas pakalpojuma attīstības. Jāpiebilst, ka Valmieras pilsētas pašvaldībai kā kapitāla sabiedrības dalībniekam ir tiesības izmantot savas pirmpirkuma tiesības. Viena mēneša laikā no dienas, kad Valkas novada dome būs iesniegusi paziņojumu par kapitāla daļu pārdošanu. Ja Valmieras pilsētas pašvaldība to neizmantos, Valkas novada dome kapitāla daļas pārdos atklātā izsolē. Izsoles nosacījumos un pirkuma pārdevuma līgumā ir paredzēts, ka Valkas novada domei, jaunajiem īpašniekiem ir pienākums nodrošināt visus tos pakalpojumus, kādi pašlaik ir Valkā pieejami, un tos uzlabot, regulāri informēt par to, kas notiek, ar kādām iniciatīvām viņi ir nākuši, kā arī uzklausīt un realizēt mūsu ierosinājumus. Līdz ar to, pastarpinātā veidā, mēs vēl ar vienu varam ietekmēt to, kas notiek medicīnas jomā, bet to veids profesionāļi. Vai Valmieras pilsētas pašvaldība izmantos pirmpirkuma tiesības? Visticamāk, šis jautājums tiks skatīts domes sēdē marta sākumā. Taču jau nākamnedēļ 27. Februārī plānota Vidzemes slimnīcas dalībnieku sapulce, lai turpinātu sarunas par slimnīcas reorganizāciju. Vēl decembrī Madonas novada Barakavas arod vidusskolas liktenis bija miglātīts. Ja pašvaldība šo skolu pārņemtu, varētu piesaistīt Eiropas finansējumu un saņemt mērķu dotācijas skolotāju atalgojumam no Izglītības un zinātnes ministrijas. Taču, ja pašvaldība šo skolu nepārņemtu, tai nāktos pārtapt par citas profesionālās vidusskolas filiāli. Taču beidzot šīs skolas liktenis ir izlemts. Vienīgā profesionālās apmācības mācību iestāde Madonas novada teritorijā ir Barakavas arod vidusskola. Skolā šajā mācību gadā mācās vairāk nekā 250 audzēkņu, kas apgūst tādas profesijas kā būvniecību, viesnīcu pakalpojumus, komerczinības. Vieni no retajiem valstī apmāca arī skaistumkopšanas speciālistus, kā arī barakavieši ir vienīgie reģionā, kas specializējušies jauniešu ar dzirdes traucējumiem profesionālajā apmācībā. Līdz šim skolē ir atradusies Izglītības un zinātnes ministrijas pārziņa. Bet no nākamā mācību gada to iecerējusi pārņemt novada pašvaldība. Barakavas skola ir mūsu novadā ļoti svarīgs objekts, ļoti svarīga iestāde. Un mēs domājam, ka mēs varam uzņemt atbildību par šo iestādi un no ilgtermiņā arī attīstīt. Lai arī skolas vadība ar izpratni uztver šo ieceri, lielākās bažas māca tieši par to, kā pašvaldība spēs nodrošināt pašreizējo iestādes materiālu tehnisko bāzi, kā arī finansējumu algām. Ja finansējums paliek tādā pašā līmenī, kā ir šobrīd, tad mēs varam izdzīvot un mēs varam labi dzīvot, jo mēs esam iemācījušies krīzes laikā skaitīt katru latu, tagad arī katru eiro, lai iztērētu tieši tur, kur mums vajag. Esam attīstījušies, esam iesākuši labi iekārtot mācību kabinetus, vecās mēbeles nomainīt, dienesta viesnīcā mēbeles nomainīt, izremontēt, radīt vizuāli
pievilcīgu vidi, ir jautājums, kā būs tad, ja mēs būsim pie pašvaldības. Ja mēs izšķiramies par šo soli pārņemt skolu savā pārziņā, tad, protams, ir jāatņemas atbildība arī finansiāli par šo iestādi, un nevar būt finansiāls pasliktinājums ne pedagogu algu ziņā, ne skolas uzturēšanas ziņā. Pašvaldība ir jāatņemas atbildība, par to mums ir jārunā arī ar valsts pārvaldes iestādēm, izglītības ministriju. Un tā doma ir, ka finansējums varētu nākt no viņiem. Tiesa par finansējumu sadali vēl nav runāts, līdz ar to nav skaidrs, vai ministrija līdz ar skolas pāriešanu pašvaldības ziņā piešķirs arī esošo finansējumu. Mēs esam pateicīgi Madonas pašvaldībai par šo ideju. Tādēļ, ka, kā zināms, valsts uztur tās augtos profesionālās izglītības kompetences centrus, kas ir domāti tām izglītības iestādēm, kas var nodrošināt pietiekami lielu audzēkņu un programmu skaitu. Barkavas arodu skola tāda nav. Tā gatavo galvenokārt speciālistus reģionam un tādēļ arī pašvaldībai, protams, ir vislabāk redzams, kādas programmas būtu nepieciešamas. Pēdējo gadu laikā Barkavā paveikts daudz par piesaistītajiem Eiropas fondu līdzekļiem pilnībā labiekārtotas klašu telpas, apmācību bāze, laboratorijas. Barkaviešiem ir ar ko lepoties, taču līdz ar to ir ar ko riskēt. Kā vēl vienu apdraudējumu skolas attīstībai vadība saskata pēdējā laika nostādnēs par profesionālās apmācības ieviešanu vidusskolās. Direktori uzskata, ka vispārējās izglītības iestādes nevar sniegt pilnvērtīgu profesijas apguvi. Ja tiks Madonas novadā radītas šādas papildus programmas vidusskolas klasēm, tad man ir bažas, vai mums būs audzēkņi. Barkavā mums ir jāveido kā ļoti laba līmeņa kompetenta iestāde, kas strādā uz jaunām tehnoloģijām, uz pieprasītām profesijām un uz kvalitāti. Vispār izglītojošās skolās tā varētu būt, teiksim, vienkāršot apmācība, pamatprasmes kaut kādās lietās un jomās, bet noteikti ne profesionālā līmenī un nesagatavojot gatavus profesionāļus. Tas ir jādara Barkavas skolā. Tiesa pārēja no vienas pakļautības citā nav vienas dienas lēmums. Skolas administrācija solās rūpīgi izvērtēt visus par un pret, taču diskusija par Barkavas arodu vidusskolas nākotni ir sākusies. Amatas novadā medības ir ļoti populārs vaļasprieks. Jau vēsturiski tajā darbojas 13 medību kolektīvi un šobrīd tiek aldināti plāni par jauna izveidi. Taču neredz starp medniekiem un zemes īpašniekiem rodas konflikts situācijas. Lai tās izšķirtu, Amatas novadā plāno izveidot medību koordinācijas komisiju. Amatas novads ir bagāts plašām meža teritorijām un ne par velti šeit aktīvi darbojas 13 medību kolektīvi. Lielākoties mednieki jau kopš 90. Gadiem ir noslēguši līgumus ar zemju īpašniekiem par tiesībām medīt attiecīgajās teritorijās. Tā tas arī būtu turpinājies, ja vien likumā veiktās izmaiņas nedot iespēju zemniekiem vienoties ar vēl kādiem medību kolektīviem. Visu laiku bija jāslēdz šie te līgumi ar zemes īpašniekiem. Tikai tā starpība ir tā, ka kādreiz bija šie te kolektīva teritorijas ietvaros, kurās neviens tāds kā svešs nenāca iekšā, vai ne? Bet patreiz tai likumdošanai pateicoties, tad var patiesībā kolektīvu šķelšana var notikt, ko mēs arī redzējām šo ar mūsu novada teritorijā. Šoreiz runa ir par Zaubas pagastu, kur uzvirmojas iecere blakus jau esošajam medību kolektīvam dibināt vēl kādu. Pagaidām gan šī iecere vēl nav apstiprinājusies, tāpēc, lai turpmāk veicinātu komunikāciju starp medniekiem un zemju īpašniekiem, Amatas novada pašvaldība iecerējas veidot medību koordinācijas komisiju. Šīs komisijas izveides, man liekas, primārais mērķis tomēr atrast šo komunikāciju starp zemes īpašnieku un mednieku. Katrs ir personība un katrs reizēm iecērtās un negrib viens ar otru runāt. Un bieži vien šāda komisija, kad ir no malas cilvēks, spēj atrašanās šīs problēmas un atrast vienošanos. Komisijas uzdevums arī būtu risināt meža zvēru piebarošanas jautājums, sakojot lauksaimniekiem nodarītajiem postījumiem, koordinēt medību intensitāti, kā arī organizēt selektīvās medības. Tāda tagad paliek arvien aktuālāka, jo mednieki grib pēc iespējas labākas trofejas nomedīt, bet lai to panāktu, ir jāizglītojas mums pašiem. Visiem medniekiem ir bijušas ļoti interesantas lekcijas, kurās esmu piedalījies, arī citi piedalījušies, bet lielā masa vēl to tā kā nav redzējis, dzirdējis. Piemēram, ir tā, kad ja kāds zvērs ir nokritis, piemēram, kaut kur
nobeidzies, tad valsts meža dienas sastāda aktu, bet pašvaldībai tas vērts ir jānovāt un jānoliek kaut kur vai jāapglabā vai jāvarok. To varētu funkciju mednieku uzņemties savā. Mednieki arī uzskata, ja šāda komisija darbotos sekmīgi, tā varētu koordinēt meža zvēru daudzumu novada teritorijā. Lai gan šajā jomā medību kolektīvi jau sadarbojas, nereti zvēri kādā vietā nodara krietni lielākus postījumus nekā citviet. Liels posts mēs skatāmies, ka lūši mums nodara. Tie arī ir urbanizējušies tie pie pilsētas tūmā. Un es ir pat redzēts, te uz Pēteri ielas ir lūsis. Un to mēs jūtam arī pēc stirnu daudzuma. Jo mēs katru gadu viņas tomēr tā izbarojām un neskatoties uz to šogad mēs secinām, ka viņu ir ļoti maz. Amatsupe mums tek cauri. Gribu braukt laivotāju, varbūt pa viņu, bet bebras ir aizlicis viņu priekšā, kokus nevar. Varbūt tur var iesaistīt medniekus. Reizēm tā robeža ir pa amatsupe. Nu, kurš tu būs tas, kas to darīs? Nu, medniekiem būtu it kā jādara. Amatsnova doma arī iecerēja sakārtot jautājumu par pašvaldībai piedarošo zemju iznomāšanu medību kolektīviem. Pārsvarā gan tās ir nelielas teritorijas vai pašvaldības ceļi, tomēr arī šajās teritorijās tiek organizētas medības. Šonedēļ Madonā aizsākusies Skandināvijas kausa izcīņa distanču slēpošanā. Par lielu pārsteigumu visiem madonietis Rolands Pužulis šoreiz uzrādījis augstu rezultātu. 80 sportistu konkurencē sprinta disciplīnā viņš izcīnījis 29. vietu. Lai gan laikapstākļi vairāk atgādina pavasari, smeceris silās sniega pietiek. Tur jau 4. reizi pēc kārtas notikusi prestižā Skandināvijas kausa izcīņa distanču slēpošanā. Sacensībām pietiekušies bija vairāk kā 200 profesionāli slēpotāji no 10 valstīm – Latvijas, Lietuvas, Igaunijas, Norvēģijas, Zviedrijas, Somijas, Šveices, Baltkrievijas, pat no Kanādas un Brazīlijas. Šeit tiešām ir ieradušies pasaules elites slēpotāji, kas daži ir startējuši, jau paspējuši startēt sačos, un ir šeit daļa ir izcīnījusi čempionu titulus pasaules junioru čempionātā šogad ir daudz pazīstami uzvārdu slēpošanas aprindās. Lai šajos pavasarīgajos laikapstākļos sacensības tomēr notiktu, dienu un nakti strādās pie trases uzturēšanas darba. Faktiski dabiskais sniegs Madonas pusē nav uzkritis vispār, un trase ir veidot tikai no mākslīgā sniega. Laiks ir diezgan pavasarīgs, kā jūtam, bet nu par laimi šonakt neliels sniedziņš krita un visapkārt ir nedaudz baltums, nevis pelēcība ārpus trases. Tajās divās nedēļās, kad tika ārā bija mīnus grādi, dienu un nakti tika ražots mākslīgais sniegs, tāpēc arī šeit ir iespējams slēpot un notikt šīm sacensībām. Trasi atzinīgi novērtē arī prestižo sacensību dalībnieki. Pašlaik trasa izskatās diezgan labi, ir diezgan mitrs. Šeit ir sniegs un priekš šiem apstākļiem trasa ir laba. Madonā esmu 3. Reizi. Uzskatu, ka šis komplekss ir labs dažādu veidu sacensībām. Varbūt vienīgi sprinta trases pēdējais līkums ir sarežģīts, to spēj izbraukt tikai daži sportisti. Tas ir vienīgais mīnuss. Kopumā trases ir platas un labas kvalitātes. Sprintā brīvajā stilā vīru konkurencē dominēja Norvēģi, bet no dāmām ātrākās izrādījās zviedrietis. 1,7 km sprintā vīriem uzvarēja Hovards Taugbols, no dāmām 1,2 km sprintā ātrākā bija zviedriete Jenija Ēberga. Šodiena bija ļoti grūta, taisa slapjā krītošā sniega. Esmu ļoti nogrusi, bet dienu vērtēju kā izdevušos. Jau šajā nedēļas nogalē Smeceris silā notiks sporta 2000 tautas slēpojums Madona. Pieteikšanās līdz 21. februārim. Fotomākslinieks Māris Maskalāns iemūžinājis 60 naglēniešu darbus un tos apkopojas izstādē nagļi LV4631. Izstāde ir reizē arī stāsts par mazas tautas identitātes saglabāšanu, ko mākslinieks parādīs caur latgaliešu nagļu ciema ļaudīm. Latviešu fotomākslinieka Māra Maskalāna nagļu ciema ļaudi atceļojuši arī uz Madonas novadpētniecības un mākslas muzeju. Personāla izstādes nagļi LV4631 atklāšanas reizē uz klātesošajiem noraudzījās 60 dažādu acu pāru, dzīves stāstu un gadagājumu naglēnieši. Daļa no visiem, ko fotogrāfs dokumentējis un iemūžinājis gadu garumā, taču katrs apmeklētājs izstādē ieraudzīs tieši savējo, vistuvāko. Tas, ko es pilnīgi noteikti esmu gribējis nodot, ir šo cilvēku patiesumu, viņu nesamākslotību, viņu sirsnību un arī tādu viņu unikalitāti. Jo es tiešām starp saviem paziņām,
kas pārsvarā dzīvo kaut kur pilsētās, nepazīstu nevienu, kurš būtu nu, kaut daļai līdzīgs šiem atvērtajiem un sirsnīgajiem cilvēkiem. Ikvienā vietā nagļu ļaudis uz skatītāju noraugās atšķirīgi. Te it kā saplūst ar zāli, bet tāpat laikā paliek neatkarīgi, patiesi savā būtībā un nesamāksloti. Šīs fotogrāfijas nav kā tu apskaties un viss, jā, viņas var skatīties vēlreiz un vēlreiz. Jā. Un arī nu, katru reizi šīs te kombinācijas, jā, kas... kurš personāžs, kuram ir blakus, saliekās savādāk. Tas ir atkarīgs no telpas, kaut kādām sajūtām, jo tā ir tāda ekspozīcija, viņa nevar būt tāda burtiski izdomāta, jā, tas ir tāds intuitīvs darbs, un līdz ar to nu, veidojās kaut kas jauns. Fotografējot, Māris Maskalāns ir saudzis ar saviem personāžiem, sadraudzējies ieguvis sastarpēju uzticēšanos. Un katram fotogrāfijā iemūžinātajam Māris ir uzdāvinājis kopā radīto portretu, par ko saņemtās atsauksmes ir nozīmīgākas par kritiķu izteiktajām. Tad bija, piemēram, interesanti pie baznīcas vērot, ka beidzās dievkalpojums, visi cilvēki nāk ārā. Un es kādam iedodu šo fotogrāfiju, un tad ir tā, ka viss bars riņķītam cilvēkam, un tad sačukstēšanās, vēl skaties Marija kādu, cik viņai smuka bildi, redz, to lielo bildi Marijai uzdāvināju, tiešām ir bildi, un tad bija man tas mirklis, lai es ķertu tos cilvēkus, kuri tā kā iepriekš atteicās, viņi redzēja, ka reāli ir fotogrāfija, ka tā fotogrāfija ir pietiekoši laba. Un es tādā veidā nu, tiku pie jaunajiem kadriem un jaunām bildēm. Uz jautājumu, kas mazajā Latgales ciemā tik īpaši, Māris Maskalāns atbild pilnīgi nekas. Tādi ciemi ir viscaur Latvijā, Zemgalē, Kurzemē un Vidzemē, bet netveramajā sajūtu līmenī katram ir savi nagļi ar tikai tai vietai raksturīgajiem ļaudīm un auru. Izstāde Madonā aplūkojuma līdz 23. martam. Šajā nedēļas nogalē Valmierā norisināsies putnu dienas, kas šogad veltītas pūcēm. Tā kā pūces ir putni, kuras par savu mājvietu izvēlas mākslīgi veidot sligzdas, ikvienam valmierietim būs iespēja veidot pūču būrus. Savas būru taisīšanas prasmes pirmie iemēģināja Valmieras valsts ģimnāzijas un Valmieras vaidzirdīgo internātu vidusskolas skolēni. Šogad ātrāk kā citu gadu Valmierā jau atnākuši putnu dienas. Tā šodien un rīt pilsētas skolās noris putnu būru gatavošana, un šoreiz tie top pūcēm. Bet sākās visi jau agri no rīta, kad Valmieras namsaimnieku vīri kopā ar ornitologu un pūču pētnieku Gaidi Grandānu izraudzīja no pilsētā nozāģētajiem dobumainiem kokiem tos, kas atbilst pūču būru izgatavošanai. Jāmēģina saprast, lai varētu pēc tam arī kokā viņu dabūt un uztaisīt. Nebūs pa lielu būrs? Pa lielu jau nebūs. Dabā jau tie putni jau līksto dabā neeksistē izmēri konkrēti. Lai būtu atbilstoši iekšējais diametrs un dziļums atbilstoši, dziļums zem skrejas. Nu, tam ir jābūt apmēram 30 cm, pusmetra zem skrejas un attiecīgi skrejas izmērs ap 20-20 cm. Iecer dot pilsētas vecajiem kokiem otro dzīvi radusies, kad pilsētā tika apsekoti un izzāģēti bīstamie koki. Ideja tiešām ir no Valmieras pilsētas pašvaldības puses, no Valmieras pilsētas pašvaldības darbinieka viena, kurš ir saistīts ar cilvēkiem bīstamo koku novērtēšanu pilsētā, Ilmārs Eglītis, un viņš zināja, ka vairāki koki ar dobumainiem vidiem stumbriem ir nozāģēti pilsētā, un ka būtu liederīgi viņiem atgriezt otro dzīvi un izmantot būru gatavošanā. Šī ideja ir laba ar to, ka no vienas puses mēs kokus nozāģējam, lai būtu droši pilsētā cilvēkiem, bet no otras puses mēs viņus atgriežam atpakaļ dabā un vairojam Valmierā bioloģisko daudzveidību. Ornitologs Gaids Grandāns vērtē, ka šī iniciatīva ir tikai apsveicama, jo pūcēm jau meža izciršana samazina ligzdošanas vietas. Īpaši, protams, mežos tā lieta ir apdraudēta, nu, tādēļ arī viņas ligzdo tuvāk cilvēkam, jo parkos, pie mājām, kapsētās, tur ir šie te vecie dobumainie koki, kur var ligzdot pūces. Ja mēs nozāģējam kādu koku, tad šis ir veids, kā mēs to dodam atpakaļ dabai.
Kad bija izraudzīti būru gatavošanai derīgie dobumai no koku bluķi, tie sāk ceļu uz Valmieras vaidzirdīgo bērnu internātu skolu un Valmieras valsts ģimnāziju. Lai darbmācības skolotāju uzraudzībā, tad arī taptu pūču būri. Tā strauga būs principā, viņa ir pašā malā, rīksdai tas netraucēs. Jā, jo rīksdas pati vieta būs šeit. Viens ir šo visai palielo pūču māju izgatavot, otrs būs to dabūt arī kokā, jo tam ir jābūt vismaz 5-6 metru augstumā. Latvijā ir konstatēts 13 sugu pūces, bet meža izciršanas rezultātā, sarūkot vecajiem dobumainiem kokiem, visapdraudētākie ir apogi. Šos būrus mēs gatavosim priekš meža pūces, tā ir biežākā Latvijā sastopamā pūču suga. Nu, meža pūces nevarētu teikt, ka būtu īpaši apdraudēta. Tas nosaukums meža pūce ir patiesībā viņa mežā īsti nelikzdo. Kā stāsta ornitologs, tad šajās putnudienās paveiktais jau ir ieguldījums arī nākotnē. Jo, ja būros vēl šogad pūces arī nelikzdos, tas varētu būt citu pavasari, jo kvalitatīvi pagatavots būris kalpo vismaz gadus desmit. Un izrādās topošie būri jau noderēs ne tikai pūcēm. Valmieras pilsētā ir vēl divas lielo dobumu parētāju sugas. Tās ir divas pīļu sugas, lielā gaura un gaigala, un daļu būru mēs liksim arī Gaujas krastā, tuvā Gaujas krastam, nu, tur gan ir iespēja, ka šīs sugas varētu apmesties. Jā. Bet par mājvietu gatavošanu jau jādomā arī citiem putniem, jo, kā stāsta ornitologs, gājputni jau pamazām pušas atceļam. Kurzemes pusē jau ir pirmie gājputni atgriezušies, lauka cīruļi, dzērves, ķīvītes, zosis, un ticams, ka arī Valmieras pusē ir kāds jau pirmais cīrulis, bija viens ziņojums no Inešiem, no Vecpiebalgas novada par pirmo lauku cīruli. Tā kā, nu, kuru katru dienu būs klāt gājputni. Bet, lai uzzinātu, kas tad mājos jaunajos būros, ik viens valmierietis ir aicināts dalīties savos novērojumos un sūtīt ziņas par redzētajām pūcēm uz pilsētas pašvaldību vai turisma informācijas centru. Ar to arī šoreiz raidījumu beidzam, lai jums izdevušās brīvdienas un kā jau ierasts, tiksimies atkal nākamsestdien.